Labrīt, mīļie skatītāji, decembra viducī. Saules visu laiku šķiet par maz, augstuma par daudz. Žēlojas gan lieli, gan mazi. Tāpēc mēs atkal esam sarūpējuši jaunus stāstus, kas varbūt ienesīs vairāk gaišuma jūsu mājās. Skatāmies! Šodien raidījumā Ķepa uz sirds skatieties, kāpēc dzīvniekam vajadzīgs mikročips. Agresīvs vai inteliģents? Kādi ir mīti un patiesība par Dobermani? Vai Sandis Ozoliņš jau pieradis, ka pastaigājoties ar Butleru, viņa suni cilvēki ievēro pirmo? Kā saimnieks spēja reaģēt, ja mīlulis cietis negadījumā viņa acu priekšā? Drīzumā visiem dzīvnieku mīļiem stāv priekšā jauns pārbaudījums. Pēc gada savam mīlulim obligāti jābūt mikročipētam. Ko tas nozīmē un kāpēc tas jādara? Mikročipēšana jeb apzīmēšana ar mikroshēmu ir īsa procedūra, kuru veic vetārsts. Dzīvniekam zemādā tiek ievadīts mikroshēma, kurā ir attiecīgs numurs. Pēc numuriem dzīvnieku tā tad var identificēt, jo viens attiecīgais čipa numurs ir tikai tam un vienīgi tam tikai dzīvniekam, kuru var nolasīt ar speciāliem čipu lasītājiem. Informācija par sevi un mājdzīvnieku jāreģistrē Lauksaimniecības datu centra reģistrā. Jāierodas ar savu un dzīvnieka pasi, kuru izraksta vetārsts. Piereģistrēties var arī pašvaldībā. Reģistrēšana datu centrā ir obligāta, jo savādāk mikročipam nav nekādas nozīmes. Tas jādara pašam dzīvnieku īpašniekam klātienē. Nedz internetā, nedz pa tālruni reģistrēties nav iespējams. Mums patvērsmē laiku pa laikam nonāk čipēti dzīvnieki, nolasot informāciju un esošajos reģistros meklējot saimniekus, mēs neko nevaram atrast. Līdz ar to šie dzīvnieki, viņi paliek karājoties gaisā. Un jebkurš cits ir tiesīgs pretendēt un pateikt, šis ir mans dzīvnieks. Lauksaimniecības datu centra sniegtā statistika liecina, ka Latvijā apzīmēti un reģistrēti 14745 suņi, 1075 kaķi un 68 seski. Šo niecīgo statistiku veido izstāžu dzīvnieki un tie, kas tiek izvesti ārpus valsts robežām. Pašlaik mikročipēšana ir katra mājdzīvnieka turētāja brīva izvēle, bet no 2016. Gada spēkā stāsies jauni noteikumi, kas paredzēs visu suņu apzīmēšanu ar mikroshēmu un reģistrāciju. Šo noteikumu galvenā jēga ir tas, ka valstī tiks saskaitīti suņi. Ja suns būs datu bāzē, viņu ļoti viegli varēs atrast pie kaut kādiem pārkāpumiem, ko dzīvnieks ir izdarījis, un līdz ar to būs vieglāk identificēt saimniekus, ja šis dzīvnieks būs datu bāzē, un arī pašvaldībai būs uzskaitīti savā teritorijā visi mītošie suņi. Tiek apgalvots, ka kontrolas funkcijas veiks pašvaldība, bet pārtikas un veterinārais dienests izstādēs un savos uzraudzības objektos. Pašlaik valdībā tiek virzīta norma par soda piemērošanu tiem suņu īpašniekiem, kuru suņi pēc 2016. Gada jūlija nebūs čipēti un reģistrēti. Protams, neviens neskraidīs un uz ielas nebaudīs, vai viņš ir datu bāzē, bet pie kaut kādiem konkrētiem pārkāpumiem, tad arī sumēsies šis pārkāpuma vardzība. Ja viņš suns nav reģistrēts, viņš piemēram piesārņo apkārtējo vidi, tas viss sumējās. Jaunie noteikumi iespējams atvieglos patvērsmi darbu, bet tāpat laikā īsti nav skaidrs, kā tiks kontrolēti suņu īpašnieki, lai viņi patiešām piereģistrētu savu suni. Kā arī, vai tiks atvieglotas čipēšanas izmaksas maznodrošinātajiem un pensionāriem. Tikmēr mēs aicinām apzīmēt ar mikroshēmu savus mīluļus un piereģistrēt. Lai gan liekas, ka 2016. Gads vēl tālu, dzīvē var atgadīties neparedzētas situācijas, un tieši čips atvieglos mīluļa meklēšanu, kā arī neļaus pretendēt uz viņu kādam ļaundarim.
Apmēram 4 gadus vecais Rokijs tika atrasts klaiņojams slokā. Pēc acu liecinieku stāstītās sunim nomiris saimnieks un tāpēc Rokijs nonāca uz ielas. Rokijs ir draudzīgs suņu puika, kurš dievina rotaļas un garas pastaigas. Un ļoti gaida jaunu saimnieku, kam dāvāt savu uzmanību un mīlestību. Kā pasaulē inteliģentākos suņus, bieži min border collie, pūdeli, vācu aitu suni un arī suni, kuram piemīt sliktā puiša reputācija – dobermani. Skaidrosim, kāpēc dobermani ierindojas gan starp pasaules gudrākajiem, gan arī agresīvākajiem suņiem. XIX. Gadsimta beigās vīram vārdā Karls Frīdrihs Luijs Dobermanis, kurš nodarbojās ar nodokļu iekasēšanu, vajadzēja aizsardzību. Viņš radīja suni, kuram ir spēcīgs žoklis, laba oža un dabas dots talants sargāt. Tieši tādēļ radušies mīti par dobermaņu agresiju. Tikai pēc Luija nāves suns ieguva vārdu Dobermanis. Vācieši turpināja viņu iesākto radot vienu no pasaules drosmīgākajiem un lojālākajiem suņiem, kuram piemita ass un inteliģents raksturs. Šobrīd gribētu tos uzskatīt un uzskatu, ka tas dobermans ir pilnīgi savādāks nekā viņš bija tur vairāk nekā 100 gadus atpakaļ. Un mēs pie tā strādājam gan īpašnieki, gan audzētāji, gan visi pārējie pie tā, ka tas suns tiek socializēts tomēr un viņam nav jāuzbrūkt no cilvēkiem, no suņiem, no bērniem. Šī suņa cēlums, graciozitāte un temperamentīgais raksturs ir tas, kas piesaista vairumu dobermaņu mīļotāju. Kupētās ausis un aste padara suņa izskatu vēl iespaidīgāku. Latvijā kupēšana gan ir aizliegta. Cilvēks, kurš zina, kā jāizskatās kupētam sunim, tam kādi nu, 90% nepatīk. Ja? Viņam ir grūti pieņemt jauno tēvu. Tas, kas nezina, kā izskatās dobermans, viņš ar lielu sajūsmu. Ja? Standarts pieļauj abu izskatu piedalīšanos izstādēs. Ja suns dzīvo valstī, kur kupēšana ir atļauta, viņš var piedalīties. Atzīsim, nekupēts dobermanis izskatās mīļāk, bet raksturs gan šiem suņiem tāpēc nemainās. Viņš ir ļoti drošs suns. Viņš nekad neļaus sabiežot savus mājas iemītnieks. Viņš sadzīvo ļoti labi, bet nepacietīs nevienu svešu. Ja? Tas nav suns, ko var glaudīt kādu svešu vai kas viņš ir neuzticīgs pret svešiem. Kā ar agresiju? Vai filmās apspēlētais mīts par dobermaņa vienmēr agresīvo dabu ir patiesis? Ja tas suns ir, teiksim, socializēts un, teiksim, gājis skolā, ja tad jau tas agresijas kā tāds viņam nebūs bez šaubām, ja, bet tam sunim ir izteiktas apsardze. Ir savas teritorijas apsardze, dzīvokļi, mājas apsardze, ja, saimnieka apsardze, ja. Viņš ļoti ātri visu apgūst, jā. Viņš ātri saprot, ko no viņa grib. Viņa tiek sākt mācīt principā jau no kucēna vecuma. Pamazām. Tas viss tiek darīts tikai ar pozitīviem stimuliem, nekādā gadījumā ne ar sodīšanu. Tas tiek darīts ar kārumiem, ar rotaļlietām, lai viņam patīk tas viss. Un, ja viņam tas viss patīk, viņš arī to labprāt dara. Dobermaņi ir lieliski palīgi policijas un armijas darbā. Meklē mīnas, narkotikas, strādā uz pēdām. Viņiem piemīt zinātkārs raksturs un, ja saimnieks spēj suni ieinteresēt, no viņa izaugs lielisks palīgs un kompanions. Galvenais mīnus tas, ka viņš jānodarbina visu laiku. Ja cilvēkam nav, ja cilvēks to nav gatavs, tad labāk neņemt, jo tad viņam sāk tas izpausties mājas demolēšanai, ja viņš nav nodarbināts. Lai gan dobermanis ir kopumā veselīga šķirne, tam vājā vieta ir sirds. Suņiem bieži ir iedzimta sirds problēma – kardiomiopātija. Tāpēc der pārbaudīties. Dobermanis nav piemērots mīlulis jebkuram. Cilvēkam jābūt ar spēcīgu raksturu un ieinteresētam strādāt ar suni jau no pirmās dienas. Tas ir suns aktīviem, sportiskiem cilvēkiem, kam patīk staigāt, kam patīk aktivitātes. Savādāk viņi nevar tikt galā. Viņš prasa daudz fizisku aktivitāti. Viņš prasa ļoti daudz uzmanības. Viņš ļoti daudz dod arī atpakaļ. Ļoti daudz mīlestības, ļoti daudz jauku brīžu. Uz
uzzinājuši, ka kaķenīte Kate ir mazuļu gaidībās, viņa saviem saimniekiem kļuva lieka. Kādā pamestā siltumnīcā viņa laida pasaulē savus mazuļus, katru savā krāsā. Katiņa būs gatava doties uz jaunām mājām, tiklīdz viņas mazuļi būs atraduši savus īstos cilvēkus. Neskatoties uz iepriekšējo saimnieku nodevību, divus gadus jaunā Kate nav zaudējusi uzticību cilvēkiem. Viņa ir mierīga un jauka, ar maigu un mīlošu sirdi. Raidījuma turpinājumā skatieties, vai Sandis Ozoliņš jau pieradis, ka staigājot ar Butleru, viņa suni cilvēki ievēro pirmo. Ķepu video konkurss turpinās. Gaidām jūsu smieklīgos un interesantos video ar jūsu mīluļu izdarībām. Ja jūsu dzīvnieks prot kādu triku vai dzied vai kādā citā veidā uzjautrina visu ģimeni, raksti mums, mēs aizbrauksim un to arī nofilmēsim. Sūti savu video uz info@ķepuzsirds.lv. Padari savu mīlu un slavenu visā Latvijā un saņem balvā planšet datoru. Balvas izloze jau 27. Decembra raidījumā. Māriņa ir vien gadu jauna sunīte, kas piedzīvojusi nodevību un prātam neaptveramu nežēlību. Viņa tika atrasta mežā, sasietām kājām un purniņu. Nu jau suņu meitene ir atgūsies un šķiet jau aizmirsusi visu slikto, priecājas par dzīvi un katru ciemiņu, kurš ienāk pa patvērsmes vārtiem. Tā kā Māriņa ir ļoti aktīva jaunkundze, tad viņas īstā dzīves vieta būtu ģimenē ar lauku sētu. Kopš Sandis Ozoliņš ir aizgājis no lielā sporta, kā viņš pats saka, dzīve kļūsi mazāk aktīva. Pastaigas ar milzīgo melno dogu Butleru esot kā meditācija. Pagulēt no rītiem gan nesanākot, Butlers ietiek Sanda guļamistabā saimnieku velk no gultas ārā, lai dotos pastaigā. Butlers ir jau trešais Sanda dogs un viņa dzīvē ienāca pirms 2 gadiem. Laikam no bērnības kaut kāda psiholoģiska trauma, jo bērnībā un jaunībā man bija maziņi sunīši. Un tu laikam kompensēji to un tagad man tāds lielāks. Man patīk šī suga. Kādēļ īpaši nezinu, tad lielie mīļai giganti. Varētu tā teikt. Lielā auguma dēļ Butleram ik pa laikam sanāk kaut ko apgāst vai sapostīt. Sandis ir izstrādājis savas metodes, kā izvairīties no katastrofas. Kucens tā, kurps viss novāc, kaut ko novāc, to viss noliec, centies to
dzīvojamo telpu pakārtot tam, lai nebūtu nekāda ekscesa. Bet tāpatās kaut ko izdara, bet tad viņš vienreiz uz savu mantu, viņam tāds liels striķis, tāds, viņš viņu spēlējās un pēkšņi dzird, ka kaut kas noblīkšķi un stiklis. Un tad bufetē viņš to mantu spēlējoties trāpīja ar to. Ar to mezglu pa stiklu un tad tā arī pašķīda viss. Tas nav tev. Nē, nē, cukurs mums tālāk. Nu, miers. Znači, miers. Sēdi. Aha. Lai gan iespaidīgais augums liecina par Butlera cēlumu un grāciju, izrādās viņš dažreiz jūtas kā klēpja sunītis un nemaz neizjūt sava lielā auguma spēku. Cik man vismaz ir bijuši, tad viņi grib sēdēt klēpī. Vai arī uz dīvānu viņi apsēžās tā kā ar pakaļu uz dīvānu, tādām kājām sagriež un tad sēž blakus. Tā skatās tā kā cilvēks. Aha! Attiecības ar Butleru Sandis raksturo kā čomiskas. Protams, hokejists ar suni sarunājas, bet par ko abi apspriežas? Jā, mēs pārspriežam dažu viņa, teiksim tā, palaidnības, ko viņš ir izdarījis. Mēs pārspriežam. Nu, ko tur uz viņu lamāties? Tāpat tās viņam patīk dažreiz. Nu, dīvāni patīk vai gults. Bet viņš zina, ka viņam nedrīkst īpaši dīvānos sēdēt. Un, nu, kurš? Īpaši dīvānos sēdēt vai vaļāties pa gultu, un tad, kad es nāku, viņš novec nost un stāvīt, kā nekas nebūtu bijis. Bet spalvas tad palikušas ir. Un tad mēs pārpriežam to lietu, kādai viņš ir kārtējo reizi ielīdzis kaut kur dīvādā vai kaut kur. Miers. Es zinu, ka tev gribas spēlēties. Kurš? Sēdi. Griezies riņķī. Atsakaļ. Mums tie gabarīgi. Sēdi. Miers. Sēdi. Guli. Gulī. Es zinu, tu esi satraucies. Mierā. Nu, šitās. Nu, miers. Nerīkst. Kurš? Sēdi. Spītīgs ir pēc vaula. Spītīgs viņš kaut ko neļauj viņam, viņš runā pretī un tur kaut kādas skaņas izdeļš. Un tur izrāda savu neapmierinātību par pastāvošo iekārtu mūsu sabiedrībām. Savu pirmo gadu bez hokeja Sandis vērtē kā ļoti interesantu un vērtīgu. Bijis laika gan sev, gan Butleram. Abi kļuvuši par gadu vecāki un gudrāki. Hokeju Sandis apmeklē tikai kā līdzjutējs un arī ne pārāk bieži. Nedaudz jāatpūšās no sporta. Standarta pieņēmums, ka tā ir sportists beidzis karjeru, tad viņam jāiet kaut kas obligāti jābūt saistīts ar sportu. Man pašlaik tādas vēlmes nav. Number 8, Sandis Ursulis. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Runājot par spiltākajiem momentiem Sanda karjerā, tie esot bijuši daudz. Sākot ar Stenlija kausa izcīnīšanu, beidzot ar spēli olimpiādē pret Kanādu. Noteikti arī pēdējais mans izgājiens uz laukumu profesionālā hokeja formā komandas sastāvā. Bet kopumā es cenšos atskatīties uz visu karjeru visā garumā un tad novērtēju, vai tas bija to vērts vai nebija. Šodien es varu pateikt, ka tas bija to vērts. Ko es censtos, kas būtu tāds man lielākais gandarījums, ir iekšējais miers. Un tās sajūtas ir fantastisks, neskatoties uz visiem apkārtējiem apstākļiem, kas notiek. Un saglabāt iekšējo mieru. Sveicināt, mani sauc Sandis Ozoliņš, un šis ir Butlers. Jūs skatāties ķep uz sirds. Čavītim ir apmēram 5 gadi, kurš gaida savu saimnieku patvērsmē. Skaistais Čau-Čau suņu puika ir piedzīvojis nežēlīgu nodevību. Viņu atrada piesiet pie beberbeķu kapiem.
Grūti iedomāties, kāds tam ir iemesls, jo Čavītis ir labs puika ar draudzīgu raksturu un spēju atkal uzticēties cilvēkam. Suns, kas dzimis Laimes krekliņā, tā par savu bruni teica Ausma Cimdiņa. Pirms 2 gadiem suņuks pakļuva zem zāles pļāvēja un zaudēja ķepu, taču varēja būt arī ļaunāk. Brunis, Latvijas Universitātes profesors Ausmas Cimdiņas ģimenē, ienāca pirms 4 gadiem. Ik vasaru kopā ar saimniekiem viņš dodas uz Vecpiebalgu, kur tad arī pirms 2 gadiem notika traģiskais negadījums. Todiena neko ļaunu nenojauzdams, Brunis ieskrēja kaimiņu pļavā, taču jau pēc pāris sekundēm viņa dzīve mainījās. Zāles pļāvēs, nevis tas mazais mauriņu traktorijas, bet visa, tas lielais ar šitiem te. Un, es viņu nepaspēju nolaudīt, viņš skrēja pretī un tur tas arī notika. Viņam tas bija šausmīgs trieciens, es domāju, mīļā stundiņa, ak, Dievs, un tāds šausmīgs kauciens. Un tad viņš ar tām visām trīs kājām arī tādā, nu, droši vien, ka šokā viņš varbūt pat tās sāpes nejūta, viņš ieskrēja pagalmā un tad, protams, ka šoks vispār neiedomājums, kaut ko tādus nebija dzīvē redzējusi. Ausma apzinājās, ka jūtām vaļu nedrīkst ļaut, jo katrs mirklis varēja būt izšķirošs. No zeķu biksēm izveidoja žņaugu, nosēja kāju un veda Bruni uz Madonu pie veterinārā ārsta. Tika veikta operācija un tikai pateicoties veterinārā ārstu profesionalitātei, Bruni izdevās glābt. Protams, ka tas pirmais mēnesis pēc un kamēr tur sadzienu, nu, ka tas bija tāds īsti riebīgs laiks. Tas bija īsti riebīgs, jo šie ir ūdens suņi, viņiem ļoti patīk peldēties. Un mums blakus dīķis, un dīķi nevar laist, jo tad tur tā brūce samitros. Un tā kā, nu, tā vasara bija tā vasaras nogala bija traka. Tā kā es to biju uzņēmusies, un viens jau naktas vidū ar viņu augšā necēlās. Ja? Un tad tur mēs abi tā viens uz otru dusmodamies un ņemāmies kādu laiku, kamēr tiešām viņam tā kāja daudz maz apdzīja, un viņš ar to visu samierinājās. Pārdzīvums ir diktilās, un redz, kā Bruno arī klausās un saprot, ka pa viņu runā vai ne. Jā, Bruno visu to atceras, jā. Bruno visu atceras, kā mums gāja, jā, viņš visu to atceras, kā mums gāja. Brunis ar savu traumu ir iemācījies sadzīvot, un nezinātājs skatoties uz Bruni pat nepateiks, ka viņam trūkst pakaļējā ķepa. Viņš adaptējās, jo es iedomājos, ka ja varbūt vecākam sunim, ka tas arī būtu citādi, jā, bet ka viņš tā ļoti, ļoti un apkārt dinamiska, optimistiska vide, un tāpat arī tie mazbērni apkārt, un tā vide tāda optimistiska, un Bruno, un viņam tad cilvēki jāsagaida. Ausma uzsver, ka ģimenē viņi pret Bruni nekad nav izturējušies kā pret suni ar īpašām vajadzībām. Un varbūt tieši tas viņam arī ļauj dzīvot pilnvērtīga suņa dzīve. Vistrakākais jau ir tas, ka un īstenībā tāda žēlošana, žēlastība, ka visu laiku tā kā tev tā kā izrāda, nu tā kā tu kaut kāds tur es tiešām nezinu, likteņa pabērns vai kas, un ak, cik tev ir traki vai kā, tas ir pat savā ziņā pazemojoši. Nu, tādā ziņā man liekas, ka ir vārds, nu, lepnas, tā kā liekas, nu, lepnas, ka tā kā, nu, nav laba lepnība, nav laba īpašība, bet, nu, ka šādas lietas arī ir vienkārši jāvar pārciest un nevajag meklēt attaisnojumu, lūk, tagad šīs lietas dēļ es tagad varu sapīkt un būt tāds, kā saka, jā, nezinu kāds, un sagaidīt kādu īpašu attieksmi. Brunis nekad nesapīkst. Un ar savu enerģiju un dzīvesprieku palīdz uzlabot omu arī saimniekiem, ja tiem gadījusies kāda grūtāka diena. Nu, protams, suns liek pārslēgties. Suns atgādina, jā, par kādu tādu dabisku esamību, dzīvespriecīgu esamību un tāda uzticība par neko, jā. Nu, tāda beznosacījuma mīlestība, jā. Ka tu vēro, ka tāda beznosacījuma mīlestība. Gaišas domas un ticības saviem spēkiem ir laba recepte šajā ziemas salgriežu gaidīšanas laikā. Lai jums veiksmīga nākamā nedēļa. Tiekamies jau atkal sestdien. Ātā!
Nākamajā raidījumā skatieties, kāpēc hokejists Sandis Ozoliņš Ziemassvētkos savu suni Butleru neņems līdzi iepazīties ar Sanda krustbērnu Alanu. Tur tev jānoskaita pantiņš vai jāparāda trikset? Ah, nu jā, tā jau dosim. Ah, nu cik garšīgs, jā. Aha. No, gribēju uzkāpt. Nē, tas nenozīmē, ka mēs tā ir daudzamies, jā. Thank you.